Daugavgrīvas ielā atklātā kanalizācijas ūkņu stacija pārvada aptuveni pusi no Rīgas notekūdeņiem. Jauda ir tāda pati kā iepriekšējai stacijai, bet tās galvenais jauninājums ir energoefektivitāte. Tiks ietaupīts dzeramais ūdens, apmēram 300 tūkstoši kubikmetru gadā, ko izmantoja vecās stacijas dzesēšanai. Jaunā stacija patērē arī vismaz divas reizes mazāk elektrības, turklāt varēs turpināt darbu elektrības pārāvumu gadījumā. Vecajā stacijā tas nebija iespējams. Līdz ar to, ja pilsētā vai daļas pilsētas nebija elektroenerģija, tad sūkņu stacija vienkārši apstājās un notekūdeņu pārsūknēšana uz attīrīšanas iekārtām nenotika. Un ilgtermiņā tas varēja draudēt ar to, ka pārplūstu Rīgas ielas ar notekūdeņiem. Stipru Lietavu gadījumā neatīrītas notekūdeņus vidē nācās novadīt līdz 3 reizēm gadā. Šogad, klimatisko apstākļu dēļ, tas jau notiek biežāks, stāsta dienesta vadītājs. Jaunā sūkņu stacija uzbūvēta blakus vecajai, tagad tās vietā tukšs laukums. Tur plāno veidot ūdens uzkrāšanas rezervuārus, kur stipra lietus gadījumā ūdens sakrāsies un neatīrīto notekūdeņu nonākšana vidē vēl vairāk samazināsies. Nākošais lielais solis mums ir paplašināt jaudu mūsu Daugavgrīvas attīrīšanas stacijā, kur visas kanalizācijas notekūdeņi no šīs stacijas tiek aizpumpēti. Tātad jaudu mēs dubultošam šie stacijai, lai cīnītos ar to, lai Daugavā nenonāktu lietusgāžu laikā. Šis te lietus ūdens kopā ir sajaucies ar kanalizācijas ūdeņiem. Jaunā kanalizācijas sūkņu stacija darbojas pusgadu un savu efektivitāti jau pierādījusi un pat pārspējusi gaidas. Šis projekts ir daļa no tās, ja tā var teikt, nākotnes attīstības, lai mēs būtu daudz draudzīgāki videi un daudz efektīvāki. Un vēl viens ļoti būtisks projekts, ko mēs tuvākajā laikā plānojam sākt, ir divu jaunu metāna tanku būvniecību. Kas savukārt risinās šobrīd samilzušo smaku problēmu Vārna krogā, dēļ mūsu nepietiekamās kapacitātes pārstrādāt jālās dūņas. Uzņēmums Rīgas ūdens izstrādāja savu ilgtermiņa stratēģiju līdz 2040. Gadam, un šodien atklātā stacija ir viens no soļiem, lai pildītu Eiropas direktīvu prasības saistībā ar energoresursu taupību. Artūrs Aļševskis, Anastasija Demidenoka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.